Šobrīd jau daudz vietas ziemeļu vidzemē lietus ir pārgājis slapjā sniegā un vietām jau zeme ir nosnigusi balta, tur temperatūra ap plus 1, plus 2 grādiem, siltāks Latgalē ap plus 4, plus 5 grādiem tur līst, arī citviet Latvijā apmācies un daudz viet lietus, arī brazmens ziemeļu vējš. Dienas gaitā visā Latvijā gaidāmi nokrišņi, tie būs ilgstoši, vairāk līs un snigs valsts centrālajā un rietumu daļā mazāk austrumos, kur pārsvarā gaidāmas lietus un Latvijas austrumdaļā tātad sniega saga neveidosies, bet Kurzemē, Zemgalē un Vidzemes rietumos gan sniegs uz zemes sāks šodien krāties, tādēļ autovadītājiem ir jābūt uzmanīgiem. Un gaisa temperatūra vēl šodien saglabāsies virs nulles, pārsvarā plus 1, plus 4 grādi, bet valsts austrumdaļā galējos austrumos Krievijas pierobežā pat plus 8, plus 9 grādi, tur tiešām no sniega šodien nebūs nevēsts. Ziemeļu vējš dienas gaitā kļūs vēl brāzmaināks 12, 17 piekrastē līdz 20, 21 metram sekundē. Arī Rīgā vējaina nokrišņiem bagāta diena, šobrīd līs dienas gaitā lietu ik pa laikam nomainīs arī slapš sniegs un ziemeļu vēja brāzmas galvaspilsētā līdz 15, 17 metriem sekundē. Un lūk, jaunākā prognoze par sniega segas biezumu šovakar ap pulksten 9. Sniega sega šeit tumš zilajā krāsā Kurzemē būs izveidojusies vietām ap 5 centimetriem. Vidzemes rietumos arī sniega sega uz zemes būs izveidojusies kardzams Rīgas apkārtnē. Nu, kaut kas pavisam simboliski, bet Latvijas austrumos sniega segas nebūs. Un šie kadri nu pat no Raunas, Latvijas valsts ceļu novērošanas kamerā, redzams, ka tur pamatīgi sniegs un sniegs uz zemes arī sāk krāties.